Tātad, uz ko tu balstīji savus pieņēmumus? Kā tu izvēlējies seju atbilstošam ķermenim? No sākumā es skatījos to, kāda ir tā kā, ķermeņa valodas novietojums un centos savienot arī ar to izteiksmu. Bet vispār skatījos pēc ģērbšanās stila, man šķiet, un arī ģērbšanās stils ietekmē ļoti to, kāda ir vecuma kategorija un šķiet tam cilvēkam pēc sejas, vismaz aptuveni. Apģērbā arī skatījos tīri, nezinu, seju, matu sakārtojumu un to stilu apģērbumu, kas varētu piederēties šādam cilvēkam. Pulksenis, jā, rāda, ka cilvēks ir diezgan turīgs. Ne no Latvijas. Ne no Latvijas, tā, ka tas izskatās. Atkal stereotips. Kurš no cilvēkiem bija vislielākais pārsteigums? Es bibliotekas nodaļas vadītāju sajaucu, man liekas dīvaini, man liekas, ka tas būs tiešām pareizi. Pēc kā spriežot? Pēc apģērba. Tā likās vienkārši stereotipiskais tā. Kas ir tā lieta, kas vairāk rīt ārāk? Kāpēc varētu likties, ka neatbilst Jā, darīju tas par sievu, un tad sauc maz mani viņa vīrietis, un tad tā kā es vienkārši kaut kā stereotipiski to ieliku. Man liekas, ka šī performance mums sākotnēji likās daudz vieglāk, bet kad tas realitātē cilvēks sāk kaut ko darīt, tad tas īstenībā nebija tik viegli. Ir arī dažādi stereotipi, kas cilvēkiem bija. Šīs performances laikā novēroju to, ka cilvēki nepamana detaļas. Patiesībā es biju gaidījis, ka vairāk cilvēki ievēros aksesuārus, appavus. Neviens cilvēks vēl nav pieminējis appavus, kas, manuprāt, ir viens no svarīgākajiem elementiem, kas pastāsta par cilvēku kā personību un par to, ar ko viņš nodarbojās. Esmu pārsteigta, ka nevienam neizdevās īsti kaut vai vienu kategoriju, kas ir sejas salikt pilnīgi pareizi. Bet arī intervējot cilvēks, mēs dzirdam ļoti daudz, protams, par stereotipiem, kas arī mūsu šī projekta mērķis, mūsu performants mērķis parādīt to, ka mēs stereotipizējam cilvēkus, skatoties uz to, kā viņi ārē izskatās. Tas vienkārši mums ir kaut kāds vizuālais vēstījums, ko mēs interpretējam pēc savas iekšējās būtības, pēc saviem stereotipiem, kas mums tur ir iekšā.